potem tegi odzil nas. Ne tikai tas teātris tur kopā, bet arī tas, ka jūs viens otram esat svarīgi. Un
tas ir ļoti daudz, ka tu vari satikt savējos, ja? Šim brīdī var teikt no četriem novadiem. Ja? Un es vēlu, lai tas vismazākais teātras skatītājs, ja viņš sapīsies un saindēsies ar teātri, tur vismaz tikpat ilgi un tikpat braši, kā Viktorija Santu un mēs visi pārējā arī. Paldies, lai priedam, un tiesa šī diena lai būs. Tādi bāliņi,
tādi savārguši izskatāties. Laikam būs kāda infekcija, nē, nu, sapodēsim, būs jau labiņi. Daktarīt, mēs neesam ēdu. Jā, jā, mūsdienās jau tikai kauli un āda, kauli un āda. Zin, citreiz baili paliek, tu ādu ar nenomet. Nē, mana smaržo. Tāda pals, dzīve raiva tā kā puķes. Tālu nav jāmeklē, tādi vīri tādas puķes. Salīgo zaļajā mežotnē. Lai opa sanākam, lai priecīgs prāts. Nāc, nāc, pievienojies, nāc, nāc, nāc! Kommen wir uns sings zusammen. Baronam, nabadam, nenāk nieks. Singen wir un immer lachen. Šovakar skanēs gan ciedāt prieks. Zīvīte ir traibi zaļa. Kā gan tā gadījies. Kāda gan tur kādam daļa. Kas ar mums šonakt vēl notiksies? Ziedāsim! Veš pāri upei balsines. Ziedi un saule tevi sādzirdē. Dzīvīte tik raiva, raiva. Atvien, atvien mainās viss. Aiziet brīze atnāk aina. Un kaut kas atkal ir noticis. Kā gan tā, kā gan tā gadījies, kāda gan tur kāda maļa, kas ar mums šonakt vēl notiksies, ciedāsim veš pāri upei. Ar tām pareizējām jau ir vienkārši. Piedāvā seksu trietā. Vai savas pareizības aizmugs pati. Ištu pa plānu, ko darīs, ja piekritīs. Kas tu pratījā? Ak, tad redz, kur tu maizes rakstīs. Raņķis tāds! No pasaules! Jā! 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 Mēs nebūtu divi, bet lai būtu, nu, tā kā trīs. Ko tu par to domā? Miķelī, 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 tu nopietni! Vai, es par to jau sen esmu sapņojuši, Miķelī! Ko? Tu par to sapņoji? Es tev tūlīt parādīšu. Kādu man porši šaulīti! Un foršu jaciņu. Mans foršais pielūdzies man foršu uzdāvināja. Nu, tak forši, vai ne? Nē, vēl tik jānopērk forša auskari. Un tad būs pavisam forši. Labdien! Maikoni! Jā. Maikoni, nu kurš tā nāk uz satikšanos? Vikstes nošņūkušas. Un kas tas ir? Šokolāde es ēdus. Nu, kāpēc pārsīt apetīti? Nu, jā, mamma, bet tu pati teici, ka nevar zināt, kā tu baros un vispār tos ēd. Tāpēc es gribu jums piedāvāt tuvas attiecības, kas sevi iekļauj flirtu un intīmu tuvību. Sēdēt! Ko? Sēdēt! Tagad runāšu es. Jūs ko te iedomājaties? Ko jūs man te gribat iesmērēt? Šito pāraugušo teļu, kuru vēl jau... Come on.
Vai tā vispār ir Lācē? Rīt! Rīt! Labi, aiziešu. Atā, bruņi. Atā. Rauciņu maisiņā, maisiņu burciņā, burciņu ledusskapī. Labūt tāpat taisno iekrāmēt ledusskapī un aiznest ar visu. Velns izdomājuši, kādreiz pietika sarkotīt. Par vienu. Galvenā tehnologa amats man ir īsti iemērts. Jā, un galvenā degustātori arī. Jā, un galvenā degustātori. Nu vai zini, Ausmi, ja? Un vispār neaizmirst, ka tu būsi zem manis. Un es esmu ļaunatminīga. Paga, to jau vēl nevar zināt, kurš tad es... Tā sēdēsi? Uz ambulanci iet tik tie, kam to vajag. Un tad uzskati, ka tu esi vesel? Jā. Nu labi, bet tas tavs deguns, tavs deguns. Ar tu zini, tu to man degunu iebāzi sev, zini kur, jā? Mērpeķis tāds uzcirties domā, tad baigo es gudri. Ej, pagaidiet, es arī ar jums, ej! Bet ko lai dara, ja maza meitene vēlās, lai viņai ir opas un arī omīte? Mazas meitenes tad drīkst būt nedaudz sautīgas, vai ne? Tikai pavisam nedaudz. Kā simfonija, kā burvi.
Viņš no Sibīrijas arī tās redzējās. Zārts jūs nemākat jau ne elpot vajag pareizi. Labi, ejam. Atradus te skaistumu, man šķiet šeit smird. Nu, kars gani, nu, īsiena laiks. Nu, būsiet tak noslāpuši, vai ne? Thank you.
jau 5 gadi izpildījām, jau 3 gados. Mēs esam nopelnījuši mūsu brigāde un ferma labākā slaucēju ferma. Slaucēju domu ferma. Šis stāsts ir arī par Viktorijas tanti. Un, kas man vienmēr patīk stāstīt, mūsu Viktorijas tante ir braukusi uz vairākiem traktoriem, ka mēs pat tādus nosaukums pat nemaz nezinām. Un man ir prieks, kad mūsu teātrī ir tāda aktrise kā Viktorijas tante. Mēs arī lepojamies! Plastiskai hirurgijai, ko? Ar ko tas sāksi? A tos degunu samazināsi, ili lūpus palielināsi, ili pupus pacelsi, ko? Ziniet, visiem trim uzreiz. Ui, es nezināju, kā ar tevi ir tik traki. Ui, tikai jūt vienreiz
pa gaisu. Ai, tā labi, Landa. Es nesmu Džeina Fonda, mans mīļais Alain Delon. Nav pareize Roma Londona, manas mājas ir māla klons. Tur ziemā, kur iekurtas krāsnis, enu teatri spēlē. Es nesmu Džeina Fonda, mans mīļais Alain Delon. Speciāli aizbrauc uz Priekuļiem pēc vēlīnās kartupeļu šķirnes Blue Congo sēklas materiāla. Nu, par ko tiem ziliem kartupeļiem vajadzēja ērmoties? Retajos zilajos kartupeļos esošie antociāni darbojas kā antioksidanti, kas aizkavē šūnu novecošanos. Oi, Jāņā, tad tev nākamgad ar vajag šitos zilos audzēt visu dienu ir par jaunību vieni, par jaunību vieni. Nu, ko tu tur audzēt, ja viņi nemazam nejaug? Nu, šajiem zilajiem kartupeļiem vienkārši ir vajadzīga garāka vasara. Kas to varēja zināt, ka šī vasara būs tik īsa un lietaina? A, ja nu nākamā vasara taida pate, ko tad ar... nerunā? Zinēj, tad tu varēsi izmēģināt vienu citu procedūru iebadošanos, nu, tad atkal lasi. Kādam lies uz tur visus vajadzēs pieskatīt, ko? Oi, Miķelīti, oi, Miķelīti, vēl viņa pati, vēl viņa pati! Ne jau es tas biju, kas pirmais aizskrēja pie cita. Es ir nemaz neskrēju pie cita. Ak, neskrēju, bet kā tad tas izskatījās, ko tu izdarīji? A tā varbūt ir tāda neizdevusies taktika. Ak, tā, jā? Ko jā? Bildinu. Ā! Nav nu, celība, bet būs. Tad es teiktu, ka esi piesardzīgs, voti ņemšu ir piekritīšu. Nu, reici, skaidrs, nu tad ir kaula iekotājā. Jēzus Marija! O, Bože! Jā, iedies! Dzīvot tumār ir labi, koč kūlu galā tam vai stāv. Dzīvot tumār ir labi, dzīvot tumār ir labi, dzīvot tumār ir labi. Thank you.
ja pretī skriet. Slava paru kāla, citem teila skilā. Tik tādā klusumā,
viņa radoša un šī krustēva, var sakot, krustēva, šis apskāviens tiek veltīts Laida amatieru teātri. Reizsone! Rika, jā! Raimonda! Raimonda! Grand Prix. Ja vislielākā balva, vislielākā atzinība. Un patiesībā mums pat nebija ģimenes skandāli. jo izrādi skatoties, es piefiksēju, ka Lūriņš smaidīja, un man pašai arī lūpu kaktiņa beidzās kaut kur Ausu rajonā. Tā patiesība laikam ir viena. Teātris un spēles prieks ir brīnišķīgi, bet ja mēs caur izrādi varam sakustināt kaut ko sirdī un radīt, nu, vai skaistu smeldzi, vai vēlmi parunāties, vai ilgas pēc bērnības tīrības un skaidrības, tad mēs esam, man liekas, nu, padarījuši paši sevi mazlietiņu labāku, tīrāku, skaistāku un cerīgāku rītdienai. Nu jā, jūs jau nojaušat, tas Grand Prix tiek slampas amatieru teātri. Kur atrodas?